Priecājos būt šeit un atkal runāt. Šoreiz man nebūs tik spilgta prezentācija kā pagājušo gadu, kas droši vien daudz šokēja. Šodien es izlīdzēšos klasiskām metodēm ar papīra lapām divām. Tātad manas šīs dienas runas, jā, vispirms paldies par izcilo runu, tiešām ļoti aizraujoši un tiešām latiņu uzstādīt ļoti augstu. Mans nosaukums runai šodien ir reformācija, informācija, revolūcija. Un es virsrakstā gribēju likt līdzās šos trīs jēdzienus, jo tie 16. Gadsimta Eiropā cieši miedarbojās. Un reformācija kā tāda nebija tikai šaura vai plaša, vai kā mēs to varētu raksturot, baznīcas pārveidošana, bet tā ietekmēja visas eiropiešu sabiedriskās un ikdienas dzīves sfēras. Un šajā ziņā reformācija noteikti bija revolucionāra, jo tā radikāli mainīja esošo pasauli, faktiski apvērsa to gan ikdienas un sabiedrisko politisko dzīvi. Notika ļoti daudzas, ļoti radikālas pārmaiņas. Un arī reformāciju pavadīja gan sava laika sociālās revolūcijas, nemieri un politiskie satricinājumi, gan informācijas revolūcija, kas ļāva jaunajām idejām izplatīties zibenīgi visas kontinenta mērogā. Un es visu šos trīs vārdus, jēdzienus virsrakstā atstāju bez interpunkcijas, lai gan varētu likt gan komatus, varbūt arī domu zīmes, varbūt jautājuma zīmes, tikpat labi izsaukuma zīmes un iespējams arī vienādības zīmes. Un mūsdien cilvēkam visi šie trīs jēdzieni ir arī labi zināmi. Varbūt reformācija ir tā mazāk zināma, lai gan reformas visiem vai vismaz ļoti daudziem mūsdienās patīk. Un daži šķiet pat ir apsēsta ar reformēšanu un reformām. Klasiskā izpratnē reformēšana nozīmē atgriešanos pie saknēm, pie pirmsākumiem. Piemēram, antīkajā pasaulē, ja grieķi runāja par reformām, tad viņi domāja atgriešanos atpakaļ pie tā, kā viņu senči dzīvoja pie tiem labajiem laikiem. Mūsdienīgajā izpratnē tā ir esošo klucīšu pārkārtošanu, lai iegūtu kaut kādu jaunu kvalitāti. Un piebildīšu, ka, diemžēl, mūsdienās mēs droši vien bieži vien skatāmies uz tām reformām, ka tā atgādina tādu vairāk tādu azartisku kauliņu kratīšanu, cerot, ka gala rezultātā negaidīti veiksmīgi sakritīs labvēlīgā kombinācija. Mēs arī dzīvojam informācijas sabiedrībā, bet tās pirmsākumi ir meklējami pat pirms reformācijas, vēl 15. Gadsimtā, kad tika radīti instrumenti, lai nākotnē informāciju padarītu brīvi pieejamu. 1438. Gadā Johannes Gutenbergs sāka darbu pie iespiedu mašīnas izstrādāšanas un 50. Gadu sākumā laida to darbā, nodrukājot simtiem tūkstošu indulģenču katoļu baznīcas vajadzībām. Tas bija ļoti labs bizness tolaik, kas palīdzēja, starp citu arī, nu, protams, palīdzēja katoļu baznīcai, bet palīdzēja arī finansēt slavenās Gutenberga bībeles izdošanu. Mūsdienās par pašsaprotam tiek uzskatīts, ka reformācija, renesanse un vēlākā apgaismība nebūtu iedomājama bez piestuvēm un masveida drukas. Paradoksāli, ka tehnoloģija, kura sākumā kalpoja katoļu baznīcas interesēm, pēc 60 gadiem vērsās pret to. Otrs paradoks ir tas, ka reformācija izrādījās ārkārtīgi ienesīgs biznesa grāmatu izdevējiem, kas dažbrīd varēja kaitināt arī pašu reliģisko tekstu autorus. Vācijā, sākot ar 1517. Gadu, vācu valodā izdoto grāmatu skaits katru gadu dubultojās. Salīdzinājumam, piemēram, mūsdienās tiek uzskatīts, ka informācijas apjoms dubultojas katrus 18 mēnešus. Arī mūsdienu tehnoloģiska attīstība 500, tātad arī mūsdienu šī tehnoloģiska attīstība atgādina par 500 gadus seno pagātni. Pirmo istabas izmēra skaitļojumā mašīnu izgudroja 1945. Gadā, bet pirmo personālo datoru pirms 50 gadiem, 1973. Gadā, es nezinu, vai kāds atzīmē šo jubilēju, bet tādus faktus var atrast. Tas ir ievērojami mazāk nekā pagāja laiks no Gutenberga izgudrojuma līdz Lutera protestam un reformācijas sākumam. Un mēs šobrīd dzīvojam informācijas revolūcijas apstākļos un skaidrs, ka mums tās sekas nav iespējams uzminēt.
Daži jautā, varbūt mēs jau šobrīd dzīvojam mākslīgā intelekta radītā simulācijā, bet varbūt jaunā reformācijā, jo katrs cilvēks var taču piesist savas ticības tēzes, lai cik to būtu daudz, uz sociālo tīklu profilu sienām, būt pravietis vai sludinātājs internetā ar mašīnu tulkošanas palīdzību, rakāties dažādos digitalizētos sakrālo tekstu manuskriptos, lasīt svētos rakstus neskaitāmos tulkojumos un redakcijās un vēl lielākā skaitā svēto rakstu komentārus. Reformācija notika ne tikai informācijas revolūcijas apstākļos, to pavadīja, kā jau es minēju, arī sociālās un politiskās revolūcijas, plašas zemnieku nemieri, zemnieku kari, pilsētnieku dumpji. Arī zinātniskās revolūcijas aizsākumu meklējumi reformācijas laikmatā un protestantisma rašanos bieži saista ar kapitālismu attīstību. Bet es vēlos atgriezties pie Ginta formulēta aicinājuma konferences moto, pie aicinājuma atgriezties atpakaļ pie vārda, bet uzreiz šeit vajag precizēt, pie kura, ka tas nav pie kura katra vārda, bet pie dzīvā Dieva vārda. Mūsdienu pasaule ir apsēsta ar vārdiem, ar brīžiem kuriozu ticību tam, ka kaut kā nosaukšana vai tieši pretēji nenosaukšana kādā konkrētā vārdā var mainīt vai arī maina realitāti. Nerunāsim par integrāciju, runāsim par saliedētību. Mums būs nevis problēmas, bet gan izaicinājumi. Un ar šādu te pieeju aizraujas gan politiķi, gan ierēģi, un it sevišķi cīnītāji par politkorektumu, it kā attiecīgā vārda lietošanai ir kaut kāda izšķiroša nozīme. To grūti nosaukt kā citādi, kā par maģisku domāšanu. Domāšanu vārdu formulās, brīvību iemainot pret pašcenzūru un citcenzūru. Tas, kas patiesībā maina realitāti, ir dzīvais Dieva vārds, bet tas pats par sevi ir subjekts. Šis vārds ir apveltīts ar savu gribu, un cilvēks nespēja pār to valdīt. Cilvēks vēsture ir pierādījums tam, ka pat tekstuāli fiksēts šī vārda atspulks nav savaldāms, tas saglabā savu paradoksalitāti, neērtumu un apbrīnojumu spēju izaicināt gadu tūkstošu garumā. Svarīgs ir nevis pats teksts, bet gan konteksts, kas šim tekstam dod dzīvību. Šajā ziņā aicinājums atgriezties pie dzīvā Dieva vārda ir ļoti radikāls, jo izdzīvot var šajā situācijā tikai viens, vai nu vārds, vai grēcīgais cilvēks, un Dievs par šo dilēmu Ādamu jau laicīgi brīdināja Ēdenes dārzā. Šeit mēs nonākam pie otra veida, kā varētu saprast šo Ginta aicinājumu, vai kā es to uztveru atgriezties pie vārda. Tas varētu būt aicinājums atgriezties no informācijas, kura ir pārpludinājusi pasauli, pie vārda ar lielo burtu, jeb pie logosa, kuru pasaule mūsdienās ir piemirsusi, atgriezties pie vārda, kas sakārto, kas dod jēgu, kas sniedz estētisku baudījumu, arī ētisku baudījumu, kā es zīmīgi pārteicos, nevis tikai informē, vai pat vēl sliktāk dekonstruē, izjauc vai sajauc, vai vienkārši noslīcina informācijas jūrā. Svarīgi ir nevis kvantitāte, bet gan kvalitāte. Tādēļ arī mans referāts šodien ir tik īss. Principā tas ir aicinājums atgriezties pie lielā reformātora ar lielo R burtu, pie Jēzus Kristus, kurš savas cilvēciskās dzīves laikā nemeklēja kvantitāti un revolūciju un pat neuzskatīja par nepieciešamu pašrocīgi sarakstīt kādu grāmatu, bet gan kvalitatīvi, atceramies tikai 12 mācekļi. Un reformas, atgriežot pasauli sākotnēji paredzētajās attiecībās, pareizajās attiecībās, Jēzus uz zemes neko neradīja no jauna, bet gan pārveidoja vai pavairoja jau esošo un galu galā pašam pārveidojoties. Uz to tad es domāju, mēs visus arī varētu šodien aicināt. Paldies jums par uzmanību!